Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām 5. Mūzes grāmatā, 8. Nodaļā, no 7. Līdz 18. Pantam. Kungs tavs Dievs ved tevi uz labu zemi, uz zemi, kur ielejās un kalnos ūdens upes, avoti un urdzes. Tā ir zeme, kur kvieši, mieži, vīnogulāji, vīģes koki un granātāboli. Tā ir zeme, kur olīveļļa un medus. Tā ir zeme, kur tu ēdīsi maizi netaupīdams, kur tev netrūks nekā. Tā ir zeme, kur akmeņi ir no dzels un kur kalnos tu izraksi varu. Kad ēdīsi līdz sātam, tad slavē kungu savu dievu par labo zemi, ko viņš tev devis. Sargies, ka neaizmirsti kungu savu dievu, neievērodams viņa baušļus, tiesas un likumus, ko es tev šodien pavēlu. Kad tu ēdīsi līdz sātam, kad uzcelsi sev labus namus un dzīvos tajos, kad vairosies tavas avis un vērši, kad tev ies daudzumā sudraps un zelts, kad tev būs daudz visa, kas tev piederēs, neturi augstu prātu un neaizmirsti kungu savu dievu, kurš tevi izveda no Ēģiptes, no vergu nama. Viņš veda tevi pār lielajiem un briesmīgajiem tuksnesim, kur ugunīgās čūskas, skorpioni, kur izdegusi zeme un nav ūdens. Viņš tevi izšķīla ūdeni no krama klints, viņš tevi tuksnesī baroja ar mannu, ko tavi tēvi nepazina, lai liktu tev zemoties, pārbaudītu tevi, bet galu galā darītu tev labu. Nesaki savā sirdī, mans stiprums un manu roku spēks man ir devis visu šo labklājību. Atceries kungu savu dievu, jo viņš tev dod spēku iemantot labklājību, piepildīdams savu derību, ko viņš zvērējis taviem tēviem kā šodien. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pietiekami daudz un bieži mēs esam dzirdējuši dažādas pārdomas, uzrunas, sprediķus un lekcijas par to, cik svarīgi ir cilvēkiem iemācīties dzīvot šeit un tagad. Jo pagātnes taču vairs nav, nākotne vēl nav pienākusi, un vienīgais, kas mums patiešām ir dots, ir šis mirklis. Ja vien mēs spētu dzīvot šeit un tagad, mēs aiztaupītu sev nevajadzīgus pārdzīvojumus par sen notikušu pagātni un izvairītos no bezjēdzīgām raizēm par vēl nenotikušu nākotni. Tā, protams, ir. Uz dzīvi un tajā notiekošo neapšaubāmi var paskatīties no šāda skatu punkta. Taču tas nav vienīgais veids, kā mēģināt saprast savus attiecības ar pagātni, tagadni un nākotni. Amerikāņu filozofs Čārls Hartshorns savulaik argumentēja, ka tas, ko mēs savā subjektīvajā apziņā uzskatām par tagadnīgu pārdzīvojumu, patiesībā ir jau notikuša mirkļa tvērums. Piemēram, lūk, skaņai un gaismai, kas veido mūsu audiovizuālo pieredzi, ir nepieciešams laiks, lai tās sasniegt mūsu maņu orgānus. Vēl papildus laiks ir nepieciešams šo signālu apstrādei un pārveidošanai apziņā saprotamā veidā. Tādējādi patiesībā jebkas, ko mēs piedzīvojam, ir ar lielāku vai mazāku laika nobīdi. Tā jau ir pagātne.
Un šī filozofa secinājums – apzināta zināšana ir par pagātni vai neko. Hartshorna skatījumā nav nekā pastāvīgāka par pagātni, jo to vairs nekas nevar izmainīt, to nekas nevar atcelt, bet tā aizvien ietekmē un nosaka pat labam notiekošo. Veids, kā pagātnes pastāvīgums katrā nākošajā mirklī tiek padarīts konkrēts, ir caur uztveri un atmiņu, tad, kad atceramies. Un ja tā padomā, patiešām, ko nozīmē kaut ko atcerēties? Tas nozīmē kādu pagātnes notikumu vai pārdzīvojumu vai vienkārši kādu informāciju, savā apziņā padarīt atkal klātesošu. Tiklīdz kā kaut ko atcerējos, te tas atkal ir. Un mūsu īpatnējās smadzeņu uzbūves dēļ atmiņā atsauktais notikums tajā subjektīvajā izjūtā ir gluži reāls, īsts. Un ir tādi pagātnes notikumi mūsu dzīvē, tādas pieredzes, kuras atceroties, nu, mēs tās izdzīvojam gluži vai no jauna, tikpat spilgti, tikpat iedarbīgi, kā pirmajā reizē. Un laikam jau tieši tādēļ daudz ko no pagātnes mēs labprātāk nemaz vairs negribētu atcerēties. Tik traucējošas, sāpīgas un nepatīkamas ir šīs atmiņas. Un mēs labi zinām, dažkārt mūsu apziņai ir pamatīgi jānopūlas, lai kādus no pieredzes aspektiem paturētu ārpus savas uztveres robežām. To arī nozīmē aizmirst, atstāt pagātnē, proti neļaut kādiem reiz piedzīvotiem notikumiem un pārdzīvojumiem atkal parādīties aktīvajā apziņā. Zīmīgi, ka latviešu valodas vārdā aizmirst ir ietverts vārds mirt, aizmirst, aizmirst, tādējādi nozīmē ļaut kaut kam nomirt, pārstāt eksistēt. Kāds dzīves notikums, kāds cilvēks, kāds pārdzīvojums atstāts aiz aktīvās apziņas robežām miršanai, aizmiršanai atstāts. Tas, kas ir aizmirsts, subjektīvi vairs neeksistē, nepastāv. Pretēji tam apzināta atcerēšanās, apzināta atsaukšana atmiņā nozīmē rūpēties, lai attiecīgais notikums, pārdzīvojums vai cilvēks aizvien būtu dzīvs, klātesošs, reāls. Iedarbīgs, joprojām iedarbīgs. Redziet, varbūt tieši tādēļ Bībelē daudz vietu un dažādos veidos ir izteikta aicinājuma cilvēkam atcerēties, neaizmirst Dievu. Bet ne jau tādēļ, ka no tā kaut kādā veidā būtu atkarīgs Dieva būtība, viņa objektīvā eksistence. Tā gluži nav. Tas ir apmēram tāpat, kā ja jūs naktī pieceļoties, esat paspējis aizmirst, ka pa dienu istabā pārbīdījāt galdu citā vietā. Tad tumsā uzskriet virsū galdu stūrim var izrādīties visnotaļ sāpīga pieredze.
jo galds stāvēs jaunajā vietā neatkarīgi no tā, vai un cik bieži jūs par to domājat. Līdzīgā veidā no vienas puses nekas taču nevar izmainīt Dieva objektīvo eksistenci. Domājam mēs par viņu vai nē, atceramies viņu vai nē. No otras puses, Dieva atcerēšanās vai aizmiršana cilvēku subjektīvajā izjūtā nozīmē dzīvot ar Dieva klātbūtni vai bez viņa klātbūtnes. Un tam ir praktiskas konsekvences cilvēka dzīvē. Ne tikai individuāli, bet arī sociālā nozīmē, sociālā ziņā. Ko tad īsti nozīmē Dievu atcerēties? Ko nozīmē viņu aizmirst? Kā tas izpaužas? Lūk, 5. Mūzes grāmatas 8. Nodaļā šim procesam ir doti trīs diezgan skaidri, nu tādi parametri, ja varētu sacīt. Kungs tavs Dievs ved tevi uz labu zemi. Sargies, ka neaizmirsti kungu savu Dievu, neievērodams viņa baušļus, tiesas un likumus. Neaizmirsti, neievērodams to, ko viņš ir teicis. Ļoti konkrēti un saprotami. To mēs labi zinām arī no savas ikdienas, no savām ikdienas attiecībām tai skaitā. Viens no pirmajiem rādītājiem, kas liecina par problemātiskām un visticamāk irstošām attiecībām, ir nevēlēšanās iedziļināties otra cilvēka sacītajā. Nevēlēšanās viņā klausīties, nevēlēšanās dzirdēt, ko viņš saka. Otra cilvēka izslēgšana no savas dzīves, otra cilvēka aizmiršana sākas ar viņa personības un līdz ar to ar viņa sacītā nerespektēšana. Tā ir tāda pakāpeniska norobežošanās, nerēķināšanās ar otru. Nav vairs saspēles. Un tā kā vairs nav kopīga spēles laukuma, nav arī kopīga spēles noteikuma. Es esmu viens. Man otra cilvēka vairs nav. Pat ja viņš fiziski vēl ir līdzās, es dzīvoju tā, it kā viņa nebūtu. Šādi notiek ne tikai cilvēku savstarpējās attiecībās, bet arī cilvēku attiecībās ar Dievu. Savā vēlmē atraisīties no Dieva. Cilvēks lēnām un pamazām izstumj Dievu no savas aktīvās apziņas. Nerēķinās, ignorē, aizmirst viņu, nedomā, neatceras. Un nonāk līdz filozofa Nīčes slavenajam apgalvojumam, Dievs ir miris, Dievs ir atstāts aiz miršanai. Ja tā, ja starp cilvēku un Dievu vairs nav saspēles, ja nav kopīga spēles laukuma, tad kam gan vajadzīgi kopīga spēles noteikumi? Es taču esmu viens, attiecīgi rēķinos tikai ar sevi. Kam man? Baušļi, tiesas, likumi, kurus Dievs devis. Taču te ir jāatceras, ka sākotnēji Dieva baušļi, likumi un tiesas tika formulēti izredzētās tautas, tātad kopības ietvaros. Un lielā mērā noteica arī pašas kopības iekšējās savstarpējās attiecības.
tikai manas individuālās attiecības ar Dievu. Līdz ar to mēģināt izslēgt Dievu no savstarpēju attiecību vienādojuma pavisam un uz visiem laikiem var izrādīties pārāk liels izaicinājums. Pārāk riskants. Mēs zinām, pat pusauģi savā psiholoģiskajā attīstībā izgājuši cauri savu vecāku nolieguma posmam. Ir tāds posms, kad pusauģi negrib būt kontaktā ar saviem vecākiem. Normālos apstākļos izgājuši šim vecuma posmam cauri, viņi atgriežas vecāku mājās kā nu jau līdzvērtīgi attiecību partneri, kuri spēj viens otru pieņemt, respektēt, uzklausīt. Un tieši nespēja izlīgt ar vecākiem, aktīva pretestība viņiem visas dzīves garumā liecina par emocionālās izaugsmes traucējumiem. Līdzīgā veidā Dieva doto baušļu un likumu ignorēšana ne tikai liecina par cilvēku un Dieva attiecību kvalitāti, bet neizbēgami rada arī sekas cilvēka attiecībās pārējiem līdz cilvēkiem. Bet mēs lasām, Kungs, tavs Dievs tevi vēd uz labu zemi. Būtu žēl pazaudēt, sabojāt labas dzīves iespēju, savu nesakārtoto attiecību ar Dievu dēļ. Sargies, ka neaizmirsti Kungu savu Dievu. Otrkārt, kad tu ēdīsi līdz sātam, kad uzcels sev labus nāmus un dzīvos tajos, kad vairosies tavas āvis un vērši, kad ies tev daudzumā sudraps un zelts, kad tev būs daudz visa, kas tev piederēs, neturi augstu prātu un neaizmirsti Kungu savu Dievu, kurš tevi izveda no Ēģiptes, no vergu nama. Atcerēties Dievu nozīmē atcerēties arī savus pagātnes sāpīgos aspektus, savus eksistences necilos aizsākumus. Jo atcerēties Dievu, kurš tevi izved no Ēģiptes un vergu nama, vienlaikus nozīmē atcerēties arī pašu Ēģipti un vergu namu. Un pat ja pašiem šādas atmiņas šķiet apkaunojošas, tās patiesībā ir ārkārtīgi vērtīgas. Kāpēc? Jo relativizē skatījumu un vērtējumu par sevi tad, kad ir sasniegtas nu jau dzīves virsotnes. Citiem vārdiem neļauj kļūt augstprātīgiem. Ļauj saglabāt līdzcietību, līdzjūtību pret cilvēkiem. Ja apzinies un skaidri atceries, ka paša pirmsākuma bija tik pieticīgi, nav vairs pašsaprotami raudzīties uz citiem no augšas. Tam, kurš pats ir izgājis cauri pazemojumu un sāpju pieredzei, un no šīs pieredzes nav atteicies, bet to ir pieņēmis, integrējis sevī. Šādam cilvēkam ir vieglāk identificēties un just līdzi tiem, kuri piedzīvo kaut ko līdzīgu. Augstprātīgs savukārt varētu būt tāds cilvēks, kurš vai nu nekad kaut ko tādu nav piedzīvojis, un vienmēr ir dzīvojis ar tādu pārākumu izjūtu par citiem. Vai arī tāds, kurš no savas sāpju un pārdzīvojumu pazemojumu pieredzes cenšas aizbēgt, izvairīties. Tad šajā gadījumā
viņa augstprātība būs tāds vājš mēģinājums izlikties, ka pagātnes sāpes un pazemojumi mani vairs neskar, ka pats esmu sasniedzis tādus augstumus, kuros tagad izmisīgi mēģinu paslēpties no savas pagātnes pieredzes. Un tieši tādēļ ir nepieciešams arī trešais aspekts. Nesaki savā sirdī, mans stiprums un man roku spēks man ir devis visu šo labklājību. Atceries kungu savu Dievu, jo viņš dod tev spēku iemantot labklājību. Šis trešais aspekts nozīmē, ka atcerēties Dievu nozīmē atcerēties eksistences samērus. Kas ir kas? Kas esmu es? Un kas ir Dievs? Es neradu un neveidoju pats sevi. Man ir radītājs. Viņam ir līdzradītāji, mani vecāki. Visa šī esība, kuras vidū es atrodos, sākot ar dabu un beidzot ar sabiedrību, tas viss ietekmē un veido mani daudz lielākā mērā, nekā es to vispār apzinos. Jebkuri mani sasniegumi, kādēļ tie vispār bija iespējami? Protams, bez manis, bez manas līdzdaļas visā tajā iztikt nevarēja. Kādam bija jāuzņemas atbildība, jāpieņem lēmumi, jādara kaut kas. Taču būtu naivi un iluzori iedomāties, ka es to visu spēju kaut kā atrauti, izolēti no visas apkārtējās esības. Manas dabiskās spējas un talanti taču nav manis paša radīti. Pat mana neatlaidība, spīts vai mērtiecība visdrīzāk ir individuālās audzināšanas vai varbūt pat sabiedrības kopīgais iespējas uz mani. Nemaz nerunājot par dažādiem apstākļiem, kuros es nonācu, par tām izdevībām, kuras izmantoju, lai sasniegtu kādus šos labos panākumus. Tie apstākļi, tās izdevības, tie ir pārāk plaši un nekontrolējami procesi vienam cilvēkam. Citiem vārdiem sakot, atcerēties vai aizmirst Dievu nozīmē vai nu rēķināties vai ignorēt ļoti nozīmīgus realitātes aspektus. Tajā skaitā pagātnes notikumus un pārdzīvojumus, pateicoties kuriem es šodien šajā brīdī esmu tas, kas esmu. Mana pagātne ir neatņemama daļa no manis paša. Interesanti, vārds atcerēties, atkal cerēt. Atcerēties Dievu nozīmē pieņemt, integrēt, respektēt, jā, pateikties par savu pagātni. Un tikai tādam cilvēkam ir cerība veidot jēgpilnu nākotni. Un tieši to Dievs vēlas mūsu dzīvē, jo kungs tavs Dievs ved tevi uz labu zemi. Āmen.